Nolūkā veicināt labo praksi ēku energoefektivitātes jomā Ekonomikas ministrija, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija un žurnāls Būvinženieris 2013. Gada martā izsludināja konkursu Energoefektīvākā ēka Latvijā 2013. Konkurss notika laika posmā no šī gada 1. Marta līdz 18. Maijam. Konkursa ietvaros kopumā tika saņemti 42 pieteikumi. Visiem pirmās vietas ieguvējiem tika dāvinātas Sadolin dāvanu kartes 150 latu vērtībā. Ēkas siltunot paliek ārēji skaistākas, bet iekšpusē uzlabojumiem noteikti noderēs šī Sadolin balva. Svarīgi, ka kartes tika dāvinātas tieši pasūtītājiem, jo viņi ir tie, kas izvēlējās iet energoefektivitātes ceļu. Konkursa Energoefektīvākā ēka Latvijā 2013 laureāti pirmās vietas ieguvēji ir – Kategorijā energoefektīvākā renovētā daudzdzīvokļu ēka Latvijā balvu ieguva Saldus, Jelgavas ielas 13. Nams. Kategorijā energoefektīvākā daudzdzīvokļu ēka Latvijā jaunbūve balvu ieguva Rīga, Antonijas ielas 16. Nams. Kategorijā energoefektīvākā sabiedriskā ēka Latvijā Ērgļu profesionālās vidusskolas dienesta viesnīca Ērgļos Lauksaimniecības ielā 14. Kategorijā energoefektīvākā industriālā ēka Latvijā balvu ieguva Sies konto plan LTD ražotni Tukumā Rūpniecības ielā 6 un kategorijā energoefektīvākā vienģimenes ēka Latvijā balvu ieguva māja Vēnspilī Priežu ielā 11A. Kompānijas Āboltiņa būvu uzņēmums AG pirms gada uzbūvētā māja Rīgā Antonijas ielā 16A tika atzīta par energoefektīvāko daudzdzīvokļu ēku Latvijā 2013 jaunbūvju kategorijā. Šai ēkai pasūtītājs bija uzstādījis savus standarts, un mums viņu vienkārši bija jārealizē. Šeit bija interesanti tas, ka neskatoties uz to, ka jau bija projekts, ko bija izstrādājis arhitektu birojas Arks Andri Kronbergu vadībā, tad vienalga pie katrām detaļām tik ļoti atstrādāts. Viss tik pārskatīts no jauna. Katra detaļa, katrs mezgls, teiksim, tie paši logi, viņi tika paraugs tika iebūvēts, viņi tika testēti. Tas bija vesels process, un tad, kad bija 7 reizes nomērīts, tad tikai tik griezts. Šī projekta pasūtītājs bija Sija Larix Property. Pasūtītājs ar ko bija īpaši? Ar to, ka viņš bija īpaši prasīgs, un mums kā būvniekiem, kā saka, ļoti patīkam, kad netika viss šīs lietas nocenotas pa zemāko cenu, tik izvērtēts. Netika ņemt augstākā, netika zemākā, bet bija skatīts tas vidusceļš, kurš nes šo rezultātu. Un jāsaka, ka mums kā būvniekiem šī objektā vispār nebija nekāda problēma, teiksim, vai ar kaut kādiem maksājumiem, vai kā, ja mēs šo darbu paveicam godprātīgi, kvalitatīvi un laikā, mums arī tik laikā un par visu samaksāts. Kompānija Āboltiņa būvu uzņēmums AG šajā nozarē strādā jau 22 gadus, un Antonijas ielas 16A nama celtniecības procesu uzskata par ļoti radošu. Pats projekts ļoti labs, nu, nevēl tā Andris Kronbergs, kā saka, ir ielicis savu domu, un bija interesanti ar viņu sadarboties. Gribētos vēl piemetināt, ka, nu, tieši šīs fasādes darbs izpildīja uzņēmums Centrum Baltika. Un viņiem arī ir jāpasaka paldies, jo bez viņu darba un kvalitātes, teiksim, droši vien nebūtu šis rezultāts, kas priecē visu. Kvalitāte rodas pievēršot uzmanību detaļām. Kvalitatīva apdare ekoloģisms atbilstība starptautiskiem termiskās un skaņas izolācijas standartiem ļāva radīt ēku, kurā katrs sīkums ir svarīgs. Futuristā ir ilgmūžība, praktiskums, komforts un harmonija ar apkārtējo vidi. Cilvēki pamazām sāka novērtēt kvalitāti un patiesi pārdomātu projektu. Bez sava saimnieka patreizajā brīdī ir tikai daži dzīvokļi. Līdz ar to šī ir pēdējā iespēja tos iegādāties. Konkursā Energoefektīvākā ēka Latvijā 2013 Ventspils iego pilnu komplektu – pirmo, otro un arī trešo vietu dažādās kategorijās.
Pirmo vietu kategorijā energoefektīvākā vienģimenes ēka Latvijā 2013 ieguva māja Priežu ielā 11. Kategorijā energoefektīvākā sabiedriskā ēka Latvijā 2013 otro vietu ieguva Ventspils pilsētas dome. Šodien, teiksim, bija Ventspilī vairākas balvas. Nu jā, tad Ventspils doma domā par energoefektivitāti pirmkārt jau ar savu piemēru un savās mājās. Jebkuru energoefektivitātes projektu mēs vērtējam vispirms no tāda ekonomiskā pamatojuma viedokļa. Vispirms tātad mums ir svarīgi, kādā periodā nauda, ko mēs ieguldam energoefektivitātes darbos, atnāk atpakaļ. Mums ir uzstādījums, ka tie ir apmēram 7 gadi, ne vairāk, kuru laika periodā šai naudai teorētiski ir jāatmaksājās. Ja? Un tad jau mēs jau baudam šos te augļus. Ja? Ja runājam kopumā par energoefektivitāti pilsētā, tad jāsaka, ka mēs sākām jau pie šī darba strādāt gadus 4 atpakaļ un sākām nevis uzreiz ar konkrētiem projektu realizēšanu, bet ar personāla apmācību. Katru gadu mēs veicam personāla apmācības seminārus. Uz apmācībām uzaicinam ne tikai visas pašvaldības iestāžu vadītājus un atbildīgos, kas ir par šiem energoefektivitātes darbiem, bet arī visas Ventspils daudzdzīvokļu māju apsainiekotājs. Ar to mēs sākām, un tad jau soli pa solim mēs ķērāmies arī klāt reāliem darbiem, un uz šo brīdi, faktiski Jūras iela 36, kas ir Ventspils pilsētas doma, bija pēdējā ēka, ko Ventspils kā sabiedrisko ēku siltināja. Bija jāsasniedz pasīvās mājas renovācijas standarti, kas uz doto brīdi arī ir sasniegts un plānotais, teiksim, nu tāds, liekas pa ausīm neticams, bet nu tāds ir projektētais šis te siltumenerģijas patēriņš, proti 12 kW uz kvadrātmetru. Nu salīdzinājumam Ventspilī vidēji daudzdzīvokļu mājas tērē 176 kW siltumenerģijas uz 1 kvadrātmetru gadā. Nu tātad apmēram reizes 10, pat bišķiņu vairāk mazāk tērēs. Nu jau nulle renovētā Ventspils pilsētas doma. Domes ēkas renovācijas laikā veikta jumta konstrukcija un jumta segumu siltināšana, atjaunošana un nepieciešamo daļu pārbūve, cokola siltināšana, fasādes siltināšana, jaunu logu un dūru montāža un noēnošana žalūziju izbūve. Tāpat ēkā tika izbūvēta mehāniskā ventilācijas sistēma ar rekuperāciju un zaļās mitināšanas kameras, veikta apkures sistēmas sakārtošana un piemērošana zemam ēkas enerģijas patēriņam ar temperatūras regulēšanas iespējām, kā arī esošo veidtveru pārbūve un ārdurju nomaiņa. Ventspilī ir unikāla ēka, kas tika celta jau kā tā saucamā pasīvā māja, un tā ir jaunā poliklinikas ēka. Šī ēka ieguva trešo vietu kategorijā energoefektīvākā sabiedriskā ēka Latvijā 2013. Būvējot kādas jaunas ēkas, un tiks vienmēr ņemts vērā, un tas būs kā viens no primārajiem uzstādījumiem, ka šai ēkai arī jābūt ir ar ļoti augstu energoefektivitāti. Par daudzdzīvokļu ēkām runājot, pamata princips, kā mēs piedāvājam iedzīvotājiem siltināt, ir faktiski nepalielināt viņu mājokļu uzturēšanas izmaksas pēc renovācijas. Tas nozīmē, ka iegūtai ekonomijai ir jākompensē izdevumi, kas tiek līdzekļi, kas tiek ņemts, ēkas renovācija, kas tiek ieguldīta. Ar šo te savu uzstādījumu mēs esam panākuši to, kad mums ir renovēts diezgan liels māju skaits. Šobrīd mums ir atbalstīti Latvijas investīciju un attīstības aģentūrā 40 projekti. Vēl mums ir plānā iesniegt un saņemt atbalstu vēl 12 projektiem. Sievēns pilsnekstumie īpašumi speciālisti sekos, lai novērstu pārāk lielu siltumenerģijas izlietošanu ikdienā. Ar nākamo apkuras sezonu ir plānots ieviest arī attālinātu siltuma kontroli. Dome savukārt arī pievērš ļoti lielu uzmanību iedzīvotāju un tieši nama apsaimniekotāju izglītošanai gan siltināšanas jomā, gan pēc tam, kā to ēku eksploatēt. Tātad visas domas struktūra vienības ir pat kārtojuši vadošie darbinieki eksāmenis, kas par šīm lietām atbild. Ko mēs paši sev arī uzstādām un ko mēs arī aicinām tagad iedzīvotājus arī pēc iespējas vairāk domāt, ir šis te telpu komforts. Tie būvniecības standarti bijuši ļoti zemi, un nav nevienā brīdī domāts par to, kādā veidā nodrošināt labvēlīgu klimatu šīm ēkām. Jāuzsver arī tas, ka Ventspilī arhitektūras nodaļa ļoti rūpējas par pilsētas kopējo vizuālo tēlu, tāpēc visur tiek pārdomāts un savstarpēji saskaņots krāsojums ēku fasādēm.